Re, viss ēters ir te! Par ķekatām, par maskošanās tradīcijām, jau tūdaļ pat mēs dodamies uz foajē kopā ar Ilzi, grupa Auļi. Un... Ilzi vēl atpazīstam, nav nomaskojusies. Tur dažas maskas jau fonā ir. Labrīt, Ilzi! Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi! Visā krāšņumā grupa Auļi šorīt pie mums ir ieradušies. Un šeit klāt tātad pie mums ir Kaspars Indrēvits, Edgars Krūmiņš, Gatis Valters, Normunds Vaivats, Kaspars Bārbals, Edgars Kārklis, Gatis Indrēvits, Mārtiņš Miļevskis, Andrejs Planders un Einārs Cintiņš. Labrīt, kungi! Kādas ir sajūtas gaidot svētkus un vai šogad tās ir īpašākas? Jā, labrīt. Iepriekšējā reizi, kad viesojāmies šeit Rīta panorāmā, tas bija pirms pusgada, tad mēs prezentējām savu vasaras salgriežu albumu, un tagad mēs esam atkal klāti, jo ir ziemas salgriežu, un mums kā kārtīgai folklors kopai ir ziemas salgriežu un ķēkatu albums. Un kāds tad kopumā ir bijis šis gads darbīgs? Jā, šis gads ir bijis darbīgs, jo, kā jau Kaspars minēja, mēs esam izdevuši divus albumus, un tas interesantais vienmēr tajā ir tas, ka rakstot vasaras salgriežu albumu, mēs to daram jau sākot ar februāri. Ja? Un savukārt šo albumu mēs esam arī tapinājuši jau, nu, neteiksim, pusgadu, bet tuvu tam. Un līdz ar to ārā vēl spīd saule un gribas iziet ārā saulē, bet mēs jau domājam par Ziemassvētkiem. Un tā kā īstenībā ziemas sajūtā mēs jau esam diezgan sen. Es redzu, ka jūs esat arī sagatavojušies, iet ķekatās. Kā jūs izvēlējāties, kurš tad spēlēs maskās? Jā, maskās spēlē labākie no mums, kas to ir nopelnījuši. Vai arī tie, kas šorīt netik labi izskatās. Jā, nu, un kā tas ir ar ķekatniekiem, ka viņi nāk un atnes vienmēr kaut ko labu un aizdana visu ļauno, un tad šie ir mūsu Auļu pārstāvji. Un par pašu albumu, kas varbūt būs dzirdams šajā albumā? Jā, nu, ļoti būtiski tas, ka ir šīs te visas dziesmas ir uz tautas dziesmu tekstiem balstītas, un līdz ar to mēs smeļamies spēku šajās senajās tradīcijās. Ir arī dzirdams jau zināmas folkloras melodijas, kuras mēs esam pasmēlušies no mūsu tādām draugu grupām, kā piemēram Skandinieki vai Ilģi vai Grodi. Un ir arī mūsu pašu komponētas dziesmas, kas atkal ievieš pavisam jaunas vēsmas, un aicinam tiešām klausīties šogad šo albumu un savā draugu lokā ienest daudzkrāsainu noskaņu. Jūs paši arī minat, ka viena no albuma krašņākajām rotām ir meiteņu balss. Kādas meiteņu balss mēs varēsim sadzirdēt? Jā, mums piebiedrojās brīnišķīgā dziedātājas Asnata Rancāne, Katrīna Dimanta un Beāta Zviedra. Un vēl par ziemas plāniem. Jums ir plānot arī kādi koncerti? Mēs būsim redzami Rāclaukumā, Vecgada vakarā. Ja kādam ir pa ceļam, tad laipni aicinātu un būs arī dažas ķekatu dziesmas. Un vēl īsi par nākamā gada plāniem. Kas padomā? Nākamgad mēs ļoti aktīvi koncertēsim. Un visiem jāsako līdz informācijai, kur es šobrīd nevaru atklāt, jo es nezinu. Bet noteikti mēs esam gatavi. Aiciniet mūsu koncertiem, brauksim un spēlēsim. Un šorīt, ko mēs dzirdēsim no jums šorīt? Šorīt mēs dzirdēsim Ziemassvētku dziesmu. Man bija Kaltis Kumeliņš, kur sarakstījis bundzinieks, ģitārists, vokālists, Auļos iemīļots komponists Mārtiņš Miļevskis. Nu tad lūdzu, vārds jums. Ziemassvētku meli, sit to māju
Paldies, paldies par svētku noskaņu, ko šorīt esat ienesuši šeit televīzijā, un es novēlu jums priecīgus Ziemassvētkus un noteikti arī panākumiem un darbiem pilnu nākamo gadu. Paldies! Paldies, paldies Ilze, paldies Auļiem, paldies maskām un jau ienestajai ķekatošanai.